Tagad mēģiniet no manas sasveicināšanās mirkļa uzminēt, ko es jums stāstīšu. Jā, amatieru teātris. Pirms teju pusgadsimta Startautiskais teātra institūts 27. martā ir iedibinājis Startautisko teātra dienu. Gan ne tikai amatieriem, bet jo īpaši profesionāļiem. Kopš 20. gadsimta 80. gadiem Latvijā tradicionāli šajā dienā pasniedz mūsu teātra leģendu vārdos nosauktas balvas par izcilu darbu skatuves mākslā aizvadītajā sezonā. Balvu pasniegšanas ceremonijas gaisotni tvēra Madara Rudzīte. Lai arī Startautiskā teātra diena ir svētki visiem teātros strādājošiem, tomēr šodien lielākajā daļā Rīgas teātru darbs norit pilnā sparā. Piemēram, jaunajā Rīgas teātrī tieši šobrīd notiek viens no pirmajiem mēģinājumiem uzvedumam, kam pirmizrāde jūnija sākumā. Bet Nacionālajā teātrī izrādes Žurka klāt radošā trupa Drudžaini gatavojas šī vakara pirmizrādei. Tomēr uz teātra dienas balvu saņemšanu pulcējies krietnis ļaužu pulks. Visnesanāk 2005. Gadā iedibināto Hariju Liepiņu balvu šogad saņem Liepājas teātra aktieris Egons Dombrovskis. Aizvadītajā sezonā viņš sev vērtētāju prāt lieliski apliecinājis Winstona Smita lomā izrādē 1984. Balvas pasniedz mākslinieki, kas tās saņēma pērni. Strādājums teātri es neesmu. Kaut mums materiāli bagāts, kas ir štrums, jā. Bet strādātams teātrīs esmu ļoti emocionāli bagāts cilvēks. Teātra mīļiem kolēģiem un visiem teātriem skatītājiem daudz laimes Starptautiskajā teātra dienā. Lilitas Bērziņas balvu, kura lielākajam vairumam pazīstama kā Mirtante kinofilmā Limuzīnas Jāņu nakts krāsā, šodien saņem jaunā Rīgas teātra aktrise Sandra Kļaviņa. Māra Šustiņa veidoto godu ordeni viņa saņem par Spilgti, nospēlētu Stellas lomu uzvedumā Ilgu tramvajs un Ļoļičkas Cerevskas lomu izrādē Peldošie ceļojošie. Aktrises profesija Kļaviņai ir tikai viena sapņa īstenojums. Tas bija veids, kā es atradu iespēju komunicēt ar no citiem cilvēkiem, bet, ko es tāpēc pa īstam gribētu, bet kas man droši neizdosies. Es gribētu būt veterināra ārste. Bet Eduarda Smīļģa balvu par Spilgtu darbu režijā saņem režisori Indra Roga. Kā nozīmīgākie viņas iestudējumi uzskaitītas 10 izrādes. To vidu arī Miguel de Unamuno Migla Latvijas Nacionālajā teātrī, Borisa Pasternaka, doktor Živago un Mihaila Bulgakova Zoikina kvartīra Valmieras drāmas teātrī. Dzīvoklis ir viss, kas man pieder. Es no viņa izspiedīšu visu. Visu. Es zvēru. Bet īpašo Helēnas Tangījevas Birznieces balvu saņem arī baleta dejas pedagoģi un vēsturniece Gunta Bāliņa. Balvu laureātus aizklātā balsojumā izvēlas Latvijas teātra darbinieku savienības valde. Madara Rudzītīns Ivans, Latvijas televīzija.